Parādās Pētrens, saka, tēti, kas tev noticis? Es saku, man pohas. Ā, Jāņus aizsvinējies, jā? Nē, man vienkārši viss pohuj. O, es arī gribu, lai man ir pohas. Aizjams bērndārs audzinātais saka, jūs dēls apzīmēja sienu. Es saku tālāk. Viņš saka, nu tas ir slikti. Tālāk. Mums būs jātērē līdzekļi jaunai sienai. Tālāk. Jūs debils esat? Brīvs. Ko brīvs? Tu vari ar mani runāt normāli, tu stulbais idiots. Redzi dēls, tas, kur man ir vairāk pohuj, tas uzvar. Šajā gadījumā viņš sāk apsaukāties un trakot tādā veidā parādot savu sakāvi. Tālāk. Nu, tas arī viss. Brīvs. Tā nu mans dēls apguva argumentēšanas mākslu un bija gatavs izplest spārnus un doties pasaulē. Tālāk. Tu pats sev teici tālāk? Jā, es dažreiz tā daru, kad dzīvē nekas neiet uz priekšu. Starp citu, ko tu man dāvinās vārddienā? Viņš saka, neko, jo vislielākā dāvana, ko tev dzīve ir sniegusi, esmu es. Tavs kukulītis dēliņš. Ā, skaidrs. Paldies. Apsveic visus Pēters. Novēlu jums normālas dāvanas. Normāla vārda diena klāt.